Pikšu māju teritorija ir tipisks Zemgales vecsaimniecības modelis. Šodien tas ir valsts nozīmes kultūras piemineklis. Ieejot mājā caur verandu, priekštelpā jūs redzēsiet muzeja izveidotāja un ilgadējā vadītāja Gunāra Ulmaņa gleznas. Pirmā istaba iekārtota 1877. gadam raksturīgā stilā. Tas ir laiks, kad pasaulē nāca Kārlis Ulmanis. Ejot tālāk, pārkāpjot slieksni, nonāksiet saimnieka istabā, kas raksturo 20. gadsimta 30. 40. gadus. Pie sienas ir izšuvums ar zīmīgiem vārdiem – darbs, maize, mīlestība. Viena no šī vēstījuma nozīmēm, darot darbu ar mīlestību, būs maize un līdz ar to arī svētība saimei un namam. Izejot no saimnieka istabas, nonāksiet saimes istabā, kur apskatāms Ulmaņu dzimtas koks. Fotogrāfijas pie sienas ir vēstures liecība par cilvēkiem, kuri reiz saimniekoja Pikšu mājās. Tā ir Kārļa Ulmaņa māte, Viļa Ulmaņa ģimene, kas saimniekoja Pikšās pirms okupācijas. Tas ir muzeja izveidotājs un ilgadējais direktors Gunārs Ulmanis ar kundzi Gražinu. Saimes istabā un virtuvē muzejs piedāvā apmeklētājiem piedalīties vakarēšanas programmā, atgādinot, kā to darīja mūsu senči un kā garos rudens vakarus varētu vadīt arī mūsdienās. Ejot tālāk, ir iespēja izpētīt manteļskursteni. 19. gadsimta manteļskurstenis, kas ir vietumis dēvēts arī dižais skurstenis, melnā virtuve, skursteņa nams, ir Augšzemē, Kurzemē un Zemgales dzīvojamo māju, apkures, dūmu savākšanas un uztura gatavošanas centrs. Skursteņa pamatne ir kā maza virtuve. Tās vienā galā var iekurt pavārdu ēdiena gatavošanai, un līdzās ir maizes krāsns cepšanai. Šajā mājā īpaša vieta atvēlēta arī Bērzes pagasta vēsturei. Tās posms, kas saistīts ar Kārļa Ulmaņa dzīves periodu, atspoguļots ekspozīcijā Bērze, Kārļa Ulmaņa dzimtā puse.